Re, viss ēters ir te! Par mūsu valsts aizsardzību runājot. Elīna Zenkeviča pirms 5 gadiem iestājās zemes sardzē. Bērnu audzināšana, darbs un paralēli arī studijas augstskolā nebija nekāds šķēslis, lai to visu paspētu apvienot ar būšanu par zemes sardzi. Kā tas Elīnai izdodas un kāpēc viņa iestājās zemes sardzē? Par to Olds Birziņš. Lai spētu nepieciešamības gadījumā aizsargāt Latviju, dot savu artavu, savu zināšanas pieredzi Latvijas valsts aizsardzībā. Šis ir iemesls, kāpēc Elīna Zenkeviča pirms 5 gadiem iestājās zemesardzes 19. Kaujas nodrošinājuma bataljonā. Es vairāk kā 10 gadus strādāju bruņotajos spēkos, dažādos civilos amatos. Un, nu, tad arī tas lēmums nāca pamēģināt to karavīra īstos pienākumus, uzvilkt to formas tērpu un izjust to, ko izjūt karavīri. Elīna nebūtu nav vienīgā daļā dzimuma pārstāve, kas iestājusies zemesardzē. Vidēji tie 21%. Un ja mēs reķinām uz esošo zemesargu skaitu, tad katrs piektais zemesargs ir vai nu meitene, vai nu dāma vai kundze. Zemesardzē var būt jebkurš Latvijas valsts pilsonis un iedzīvotājs. Un katrs viņš viens otru papildina, tādējādī padarot to zemesardzi stiprāku, spēcīgāku un viennozīmīgi vieglāk mums ir sasniegt izvirzītos uzdevumus. Elīna zemesardzē velta savu brīvo laiku vakaros vai brīvdienās. Viņa ir civilmilitārās sadarbības speciāliste, kas komunicē ar mēdiem un iedzīvotājiem, skaidrojot, kāpēc konkrētās vietās notiek zemesargu mācības un saskaņojot ar zemju īpašniekiem mācību norises vietas. Apvienot zemesardzi ar ikdienas darbu un bērnu audzināšanu, Elīnai sarežģījums nerada, jo grafiku un uzdevumu zemesardzē viņa zina 2 mēnešus uz priekšu. Pilnīgi nekādas problēmas nav apvienot nedz ar darbu, nedz ar bērnu audzināšanu, nedz arī ar studijām, jo paralēli šobrīd arī studēju Rīgas Stradiņu universitātē. Bērni ļoti atbalsta mammu, kad mamma iet uz zemesardzi. Viņi izprot, kāpēc tas ir vajadzīgs un pat cik mēs arī ikdienā dzīvojam Kadagā, karavīri, personas karavīra formas starpā, viņiem ir ikdiena un viņi to izprot. Un tas arī nu, tāda patriotiska audzināšana ar ģimenē. Viņa aicina ik vienu interesentu iestāties zemesardzē. Procedūra ir salīdzinoši viegla. Viņš izvēlās savai dzīvesvietai tuvāko zemesardzes vienību. Dodas uz turieni, aizpilda un iesniedz šo te zemesarga kandidāta pieteikumu anketu. Savukārt, pretī zemesardzes vienībā viņš dabū nosūtījumus uz medicīnas komisiju. Tad savukārt, mēs no zemesardzes puses pārbaudām šos te anketā minētos datus. Ja viss ir kārtībā, tad pēc tam būs jāiziet pamatapmācību kurs 21 dienas garumā. To var iziet vienā piegājienā, gan sadalot šīs dienas pa nedēļas nogalēm. No pamatapmācības pilnīgi noteikti nevajadzētu baidīties, un sevišķi cilvēkiem, kas galīgi nav ar zemesardzi saistīti, tiem pilnīgi noteikti būs ļoti, ļoti interesanti, kuriem militāra pieredze vispār būs pirmā pieredze. Tas viss ir gaužām interesanti. Elīna stāst, ka ar savu piemēru iedvesmojas arī citus iestāties zemesardzē, proti pēc kāda laika viņai sakojuši 2 draudzenes, un tieši šobrīd vēl viena draudzene ir pārdomās, vai arī viņai nevajadzētu pievienoties. Olds Birziņš, Lauris Dundurs, Latvijas televīzija.